Barikāžu atceres vakars Ventspilī notiks otrdien, 20. Janvārī 6. Vakarā, Livonijas ordeņu pilī. Muzejs gaida visus tos, kuriem barikāžu laiks pirms 24 gadiem saistās ar personīgām atmiņām. Arī tos, kuri šādas atmiņas ir tikai dzirdējuši un par barikāžu celšanu un varonīgu atmodu sākumu grib dzirdēt kaut ko vairāk. Pils pavardā gaidīs karsta teja, par to rūpēsies Pils Kroks Melnais Sivēns. Skanēs dziesmas ģitāristu ansambļa Ventspilsētas bruģis izpildījumā. Ieskatu 91. Gada noskaņās varēs gūt arī no Ventspils muzeja sagatavotā fotogrāfija krājuma. Ieja barikāžu atceres pasākumā muzejā otrdien ir bez maksas.